Veļas žāvēšana dabiskā veidā nāk par labu gan jūsu veļai, gan videi, turklāt tas ļauj ietaupīt naudu. Brabantija Wolfix ir vienmēr gatavs lietošanai un bez piepūles atverams tikai ar vienu roku. Ar vienu kustību jūsu rīcībā ir 24 metri ar nostieptām veļas auklām, kas ir pietiekami izmazgāto drēbju izkarināšanai no pilnas veļas mazgājamās mašīnas. Tas ir piemērots lieliem veļas gabaliem, ārējās auklas ir 120 cm garas. Wolfix ir noturīgs pret vēju un laika apstākļiem, stingri konstruēts un gatavots no koroziju izturīgiem materiāliem. Žāvētāja galos ir speciāla vieta, lai uzkārtu drēbju pakaramos. Ideāli jūsu delikātās veļas žāvēšanai. Žāvētāja galos ir speciāla vieta, lai uzkārtu drēbju pakaramos. Ideāli jūsu delikātās veļas žāvēšanai. Wolfix vairumā gadījumu ir aprīkots ar aizsargpārvalku vai metāla futlāri, lai tas būtu tīrs un sauss. Wolfix ir viegli uzstādīt dārzā uz balkonu vai pat iekštelpās, izmantojot pamācību, izturīgus metāla sienas stiprinājumus un urbšanas šablonu.